Re, viss ēters ir te! Nepilnu gadu pēc notiesājošā sprieduma pirmajā instancē Rīgas apgabaltiesa sākus izskatīt tās augto Aivara Lemberga krimināllietu apelācijas instancē. Lembergs tiesai pieslēdzās no cietuma. Sēde gan ilga vien nepilnas divas stundas, jo Lembergs rosināja noraidīt visus lietas tiesnešus. Un plašāk stāst Māras Klūga. Pirmās instances spriedumu, ar ko Aivars Lembergs, Andrijs Lembergs un Ancis Sormuls tika atzīti par vainīgiem dažādos noziegumos, pārsūdzēja gan apsūdzētie, gan prokuratūra, gan cietušie. Apelācijas instance lietu sākus skatīt nepilnu gadu pēc pirmās instances sprieduma. Visu šo laiku Aivars Lembergs atradies apcietinājumā, un arī tagad viņam pieslēgumu sēdē nodrošināja centrāls cietums. Labdien, apsūdzētais Aivars Lembergs! Labdien! Lembergs vairāk kārt centies panākt apcietinājumu atcelšanu veselības problēmu dēļ, taču tas, ka sākusies lietas izskatīšana, nozīmē, ka tiesa var izvērtēt arī apcietinājuma pamatojumu. Šādu lūgumu tiesai iesniedzis Lemberga advokāts Māris Grudulis, tomēr līdz lūguma izskatīšanai tiesa šodien netika, jo Lembergs rosināja noraidīt visu tiesas sastāvu. Lembergs argumentēja, ka viņa politiskais oponents, tieslietu ministrs Jānis Bordāns no jaunās konservatīvās partijas, vēl pirms ticis uzrakstīts pilnais spriedums, presē izteicies, ka Lembergs esot vainīgs un apcietinājums esot pamatots. Tā kā ministram esot iespējas ietekmēt tiesnešu karjeru, tiesa sastāvs izvairīšoties lemt pretēji Bordāna pārliecībai, uzskata Lembergs. Neatcels man Bordāna uzlikto drošības līdzekļu apcietinājumu, netaisīs attaisnojušu spriedumu, jo vienkārši to nedrīkst darīt, jo tas negatīvi ietekmēs viņu personīgo dzīvi. Tāpēc es godātā tiesa visiem tiesnešiem piesaku noraidījumu. Lemberga skaidrojumam pievienojās arī advokāts, sakot, ka Lembergam esot pamatotas bažas par interešu konfliktu. Savukārt lietas prokurors Alvis Zalužinskis iebilda, ka Lemberga skaidrojums neatbilst likumā noteiktajiem gadījumiem, kad tiesnesi var noraidīt. Tas vien, ka publiski kāda no valstī amatpersonām ir paudusi savu viedokli, vienalga kas, lai viņš arī nebūtu, viņš nav tiešā veida attiecināms uz konkrēto tiesas sastāvu. Tad to es uzskatu godamā tiesa kolēģija, ka šis pieteiktais norādījums ir nepamatots, jo nebalstās ne uz kādiem konkrētiem faktiem. Noraidījumu tiesas sastāvu priekšsēdētājai Sandrai Amolai pieteic arī cietušais Ainārs Gulbis, jo Amola pirms 15 gadiem piedalījusies lēmuma pieņemšanā par Lembergu sūdzības nodošanu izskatīšanai izmeklēšanas tiesnesim. Pēc 10 minūšu apspriedes tiesas sastāvs paziņoja, ka lēmums par noraidījumiem pateiks rīta pulksten vienos, un līdz ar to sēde tika slēgta. Māris Klūga, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.